zelta stumbre līst. Kādas vasarnīcas stikla veranda. Tā piekrauta pilna ar visdažādākajiem priekšmetiem, sākot ar mēbelēm un beidzot ar visādiem sīkumiem. Drēbju gabaliem, vecām avīzēm, puķupodiem, saplēstām stikla krellītēm un brošiņām. Aiz verandas stikliem laukā vēls pavasars, koku un zāles zaļums ir spilgts un pārliecinošs. Līst. Pie verandas durvīm, kas atrodas pašā vidū, pieskrien Alise, ļoti steidzīgi atslēdz durvis, iemetas iekšā, durvis atkal noslēdz un metas citās durvīs. Pa ceļam nosviežot somas un saiņus, ko atnes uz sev līdz, pa ceļam raujot nost un savu slapjo apģērbu. Pēc mirkni parādās jau pārģērbusies sausās drēbēs un druģēni kārtodam matus, seju un pēc tam arī verandu, kuru, saprotams, nav iespējams tādā tempā sakārtot, tas ir pilnīgi bezcerīgi. Pie verandas durvīm parādās vīriešu siluets, un viņš enerģiski klauvē. Alice vēl pēdējo reizi iemet izbaļ pilnu skatienu spūgulī un metas pie durvīm. Vili? Tas esi tu? Rausta durvis. Kā tu atbrauci? Nenomaldījies? Man prieks tevi redzēt, Alice. Kā redzi, viss ir kārtībā. Tev jau nav iespējams nomaldīties. Tu šeit izrādās esi visai populāra persona. Ko? Ko tu teici? Rausta durvis. Te katrs puika zina, kur atrodas tava vasarnīca. Bet rīt viss ciemats runās par to, ka pie tevis bijis ciemiņš. Alice cīnās ap durvīm pārliecībā, ka tās vienkārši iesprūdušas. Kas? Ak, nē! Kāpēc? Varbūt tas tev kaut kā uztrauc? Protams, nē. Kas tev tur ir ar tām durvīm? Iesprūdušas nevar dabūt vaļā. Esi tik laipnis pagrūt no savas puses. Ja tu zinātu, kā es baidījos. Vilis grūž. Nu, kā tu baidījies? Alice rauj. No tā, ka tu neatbrauks. Vilis atlaiž durvis. Alice, manuprāt, durvis gluži vienkārši ir aizslēgtas. Aizslēgtas? Kāpēc? To es nezinu, bet man šķiet, ka tās ir aizslēgtas. Bet mēs nekad neslēdzam verandas durvis, ja paši esam mājās. Var jau būt, bet šoreiz tu esi tās aizslēgusi. Ak, Dievs! Man galvā ir caurums. Zini, tāds, no kura viss saprātīgais izbirst. Tu esi pilnīgi salīs. Nav tik traki. Tāds silts pavasara lietutiņš nevar nodarīt neko ļaunu. Kur ir tavs lietussargs? Mājās. Kad izbrauc no pilsētas, spīdēja saule. Tieši tāpat kā man. Tūlīt atslēgšu. Metas meklēt atslēgu. Kur ir atslēga? Tūlīt! Nesteidzies! Galvenais, ka mēs zinām, durvis ir aizslēgtas, nevis iesprūdušas. Paskaties savā somiņā. Kur? Ā, somiņā! Jā, somiņā būs! Paķer somiņu, rakņājas tajā. Es esmu pilnīgi apstulbusi. Rokas trīc galvā caurums. Vili! Jā! Tu tur vēl esi? Nu, protams. Es esmu izmisumā. Tev jāstāv laukā lietū, tas ir drausmīgi. Tu pirmo reizi esi šeit. Šodienu es gaidīju visu ziemu. Visu ziemu tu biji ļoti aizņemta ar saviem skolniekiem. It īpaši ar Filipu Rusenieku. Es esmu pārliecināta, ka viņš ir ļoti talantīgs. Ja ar viņu nenotiks kaut kas muļķīgs, tad kādreiz mēs varēsim stāstīt savas atmiņas par šo zēnu. Viņš tikai jāpabaksta, jāpastunda, jāpaslavē. To visu tu darīji. Bet tu to ievēroji? To jau nevarēja neievērot. Viņš pat gaidīja tev pie skolas. Un pie mājām arī. Ak tā? Vili, lūdzu nesaki to tādā tonī. Rusenieks ir zaļknābis, dzeltens cālīts, bet talantīgs, saproti? Un es tiešām lepojos, ka manā klasē ir vismaz viens tāds puisis. Tev droši vien ir plāns, kā viņu stūrēt tālāk. Nekā man nav. Lai dara, ko grib. Lai nodzeras, nopīpējas, noiet no ceļa, lai. Nesaprotu. Tu esi šeit un nekas cits man vienkārši neinteresē. Izņemot atslēgu. Es ceru. Alice nosviež somiņu. Somā tās nav. Ko lai dara? Varbūt tu iekāpsi pa logu? Man ļoti negribētos to darīt. Atslēgai taču kaut kur ir jābūt. Ja tu atslēdzi, nu atkal aizslēdzi durvis. Jābūt. Vai tu tici, ka es to sameklēšu? Tu tici, ka vairāk par visu pasaulē es vēlos, lai tu būtu šeit man blakus? Ticu. Tu smejies? Es tevi mīlu. Ko?
Ko tu teici? Neko. Meklē atslēgu. Kamēr nebūs sameklējuši, neizspiedīs no manis ne zilbi. Alis piespiež degunu stiklam. Vili! Meklē atslēgu. Es esmu salījis kā plušķains suns un lietus pat nedomā rimties. Man visu laiku tag ar apkakli. Un man nav pat lietus sarga. Man arī. Sāk nesakarīgi mētāties pa verandu meklēdam atslēgu. Alis, sāc no viena stūra. Visu metodiski pārbaudi. Tu redzēsi, ka atslēga atradīsies 5 minūšu laikā. Labi, darīšu, kā tu teiksi. Vienmēr darīšu tikai tā, kā tu teiksi. No kura stūra man sākt? Ko tu teici? No kura stūra man sākt? No kura stūra man sākt, mīļais? Metīšos tulīt uz ceļiem, lūkšos un raudāšu, rāpošu pa mēsliem, bet to atslēgu atradīšu. Tā būs man rokā, citādi man gals klāt. Ko tu tur murmini? Sāc no tā stūra. Tikai nesteidzies un nesatraucies. Atslēga te pat vien ir. Tā skatās uz tevi un smejas. Jā, to es varu iedomāties. Sāk no viena stūra pārcelāt mantas. Sameklēšu atslēgu, atslēgšu tās nolādētās durvis. Tavā vietā es vienkārši gluži vienkārši izsistu vienu no šiem stikliem un ielīstu iekšā. Tu domā, ka tas ir labākais variants? Ak, Dievs, vai labākais variants nav tikai tas, kas ļautu mums beidzot satikties? Visa ziema pagāja cerot un šauboties, neticot un atkal cerot. Vai tā nebija? No sākuma es uztveru tevi tikai kā ļoti nopietnu jaunu skolotāju, kura nolēmusi taisīt reformas, negaidot norādījumus. Tas bija aizkustinoši. Es gaidīju to mirkli, ka tu sabruksi un visi par tevi pasmiesies vai nožēlodam pavīpsnās. Arī tu? Es esmu konservatīvs tips pēc būtības. Arī mans amats lika uz to visu skatīties ar zināmām aizdomām. Es nevarēju tev aizliet eksperimentēt, bet arī īpaši tevi atbalstīt. Es gaidīju kādu zīmi, kas apliecinātu, ka tas, ko tu dari, ir patiešām pareizi. Un sagaidīju? Protams, tu pati labi zini. Tavs Ziemassvētku vakars bija lielisks un tava klase. No mežoņu un sliņķu bara viņi bija kļuvuši par sakarīgiem cilvēkiem. Kā tev tas izdevās? Nezinu. Bet es vai plīstu aiz lepnuma. Mēs visi bijām sajūsmā. Tad es sev piepaši atzinos. Jā, jā, tā ir viņa. Kā to saprast? Tagad es zināju, ka tu būsi mana. Man viss bija skaidrs. Ak tā? Tava nopietnība bija maska, bet bērni mīlēja tev pa īstam. Nu, un tālāk? Tu gribi, lai es izstāstu visu tagad stāvot lietu pie tavām durvīm? Jā, tu lītu uz vietas. Tālāk tu pati zini. Nē. Patiesībā es savā neuzņēmībā domāju, ka nāks pavasaris un viss nokārtosies kaut kā pats no sevis. Man tu esi vajadzīga. Gribu redzēt tevi katru dienu. Gribu redzēt, kāda tu izskaties, kad spīd spilgta saule un vējš jauc tavus matus. Ai. Dažreiz man gribējās sagrābt tevi un iespiest kaut kur garderobē starp mēteliem, sajaukt tavu kārtīgu apģērbu, saplēst zeķes, izsist no rokām mūžīgo grāmatu vai burtnīcu kaudzīti. Citreiz atkal gluži otrādi. Vairākas dienas izkārtoju savu laiku tā, lai nesatiktos ar tevi, lai nerunātu un vispār nepievērstu nekādu uzmanību. Ak, Dievs, kādēļ? Viss likās vieni murgi un izdomi. Dzīve ir pavisam citāda. Kāda? Vienkārši un, protams, bez izdomas. Darbs, pienākumi, māja, ielas, sīki uztraukumi, aizdomīgi prieciņi. Parastā ikdienas straume, kurai tik grūti turēties pretī. Parastais variants – sapņi un īstenība. Bet tagad, kad ziema ir beigusies? Tagad paspīdēja viens mazs jautrs saules stariņš. Bet aprīlī, kad piepeši sāka snigt, vai tad atkal viss sabruka? Jā, tad bija bēdīgi. Pelēkas debesis, augsts vējš, slapš sniegs, kas lēni, bet nenovēršami apklāja zemi. Alis pieplok pie stikla, satraukt. Bet man likās, ka tu mani ienīsti. Kā gan tu varēji tā izturēties? Tu biji tik augsts un vienaldzīgs, ka pagāji man garām pat tad, kad es vienreiz paklupu un grāmatu kaudzīt man izslīdēju no rokām. Tu pat nepaskatījies. Tās bija šausmas. Talkas laikā, kad mēs visi grābām lapas un dedzinājām zarus, sēdējām pie uguns, kur cepām desus un dzērām alu, kad es domāju, kad es tā cerēju, ka kaut kas notiks, kaut kas tiešām brīnumains. Nenotika nekas.
Tu sēdēji blakus Alvīnas kundzei, korķēji viņai vaļā alus pudeles un stāstīji pliekanas anekdotes. Pliekanas? Jā, pliekanas. Un pēc tam tu aizvedi Alvīnas kundzi uz mājām. Viņa man to palūdza. Jā, un tu to izdarīji. Bet kā gan citādi? Viņa palūdza, un tu to izdarīji. Ko tu vispār toreiz domāji? Kāpēc es tavās acīs biju tukšs gaiss? Kas tāds bija noticis? Nu, tā bija viena no melnajām dienām. Kāda tam tagad nozīme? Viss jau sen pagājis. Ak, nē, nav viss pagājis. Tas viss no diena turpinās vēl šo pašu brīdi, kamēr tu nepaskaidrosi. Labi, es paskaidrošu. Bet tev tikmēr jāmeklē atslēga. Man stāk apnikt stāvēt lietu. Es nekad sev nepiedošu šo riebīgo atslēgu. To stūri es tātad izvandīju. Tagad nākamais. Bet tu neizvairies no atbildes. Toreiz tik tiešām bija melnās dienas. Pirmkārt neveicās darbā. Tur bija visādi sarežģījumi ar jauno skolas aparatūru. Un tad šķiet es sev iestāstīju, ka nav nekādas jēgas un tam visam jādara gals. Kā? Nu, sievietei vienmēr vajag, lai viņu kāds aplido. Lai par viņu kāds jūsmo viņas dēļ cieš. Par ko tu tagad runā? Es redzēju, kā tevis apjūsmotais Filips Rusinieks vienreiz sagrāba tevēs rokas. Vīli! Nu tā, protams, nav mana darīšana. Bet saki, ko gribi. Viņš nemaz nav tāds zaļknābis, kā tu te iztēlojies, bet normāls, izskatīgs, jauns cilvēks. Un cik nav bijuši gadījumi, kad skolnieki iemīlās savās skolotājās? Es arī par tādiem esmu dzirdējusi. Redzot jūsu ciešo draudzību, un tad vēl tā grābšana aiz rokas. Es nolēmu, ka tur man vairs nav ko darīt. Vieta jau aizņemt. Vai tu tā nebija? Nē. Būtu labi, ja tu paskaidrotu sīkāk. Pat netaisos. Tur nebija nekā, par ko tagad būtu vērts runāt. Es, protams, esmu dzirdējis par šaušalīgiem gadījumiem, kad skolēns iemīls savā skolotājā vai arī otrādi. Bet tas nav mans gadījums. Mēs bijām labi draugi visu gadu, kamēr es biju ar mieru viņu uzklausīt. Man likās, ka mēs esam draugi, saproti, ka es varbūt varu viņam palīdzēt uztaustīt īsto ceļu. Ak, ilūzijas. Katrs skolotājs dzīvo šādās ilūzijās. Es vienmēr, cik vien sevi atceros, esmu gribējis kļūt par skolotāju tikai šo ilūziju dēļ. Es zinu, ka tās pamazām sabruks, bet man gribas, kaut tas notiktu pēc iespējas lēnāk. Pagaidi, es neko nesaprotu. Kādas ilūzijas? Kāds tam sakars ar Filipu? Vistiešākais. Viena ilūzija ar troksni sašķīta. Un kā tas notika? Vispār es zināju, ka ir cilvēki, kas labprāt izmanto savā labā tādas lēticīgas muļķītes kā es. Viņš arī to saprata, bet es satapos ātrāk. Saproti? Par to es esmu gaužām lepna. Es izrādījos par kapeiku gudrāku, un tad viņš noskaitās. Kad bērns nedabū un kāro to, viņš krīt gar zem un sāk krampjaini raustīties. Viņš to darīja? Viņš sagrāba mani aiz rokas. To es redzēju. Viņš bija nikns, vīlies, neapmierināts. Viņš vislabprātāk būtu raustījis mani kā tādu lupatu lēli. Izpurinājis visas skaidas no manas galvas. Zini, es esmu dzirdējis, ka ģēnijam viss ir piedodams. Vai ģēnijam tiešām viss ir piedodams? Nezinu. Vīli! Skaties! Kas tur ir? Es neredzu. Tā, Vīli ir atslēga! Kā? Vai tiešām? Parādi, kā tad viņi izskatās? Jā, it kā parasta atslēga, bet paskat, ko tik tā nav sastrādājusi. Viņa ir līdzīga tev. Paldies! Tulīt atslēgšu durvis. Metas pie durvīm, gribu atslēgt. Bet nevar, jo tā, protams, nav īstā atslēga. Tulīt! Nesteidzies! Nē, bet tik un tā, kaut kas nav tā, kā vajag. Neslēdzas! Saproti! Ne uz vienu, ne uz otru pusi! Pamēģini vēlreiz, tikai mierīgi. Izņem to laukā, paskaties visapkārt, pamētā to plaukstā. Izlieties, ka patiesībā tev tā nemaz tik ļoti nav vajadzīga. Viegla mānīšanās. Labi pamēģināt. Izņem atslēgu laukā, mēģini būt bezrūpīgi. Tad atkal ieliek atslēgu durvīs. Nekā. Atslēga nekustas. Nu? Neslēdz.
Pie velna! Tā vienkārši nav īstā atslēga! Tā nav īstā! Ko tu tur dari? Mēģini saskatīt Alisi caur logu. Ej! Neko! Es nomiršu, goda vārds, es nomiršu, es to vairs nevaru izturēt. Ej, Alis, tu raudi? Nē. Tu nedrīkst raudāt. Tām nu tiešām nav jēgas. Ja tā nav īstā atslēga, tad nav. Tu sameklēsi īsto, par to nav šaubu. Žēl vienīgi, ka laiks paiet un es esmu izmirts līdz pēdējiem. Pilnīgi atmiekšējies līdz kauliem, kā tāds maizes sausiņš, ko taisās iemīcīt kotletēs. Ak, Dievs, kas būs, ja tu saslimsi? Par to es neuztraucos. Vienīgi nebūs vairs laika kārtīgi izžāvēties. 7:00 man jābūt pilsētā. Kā? 7:00? Šovakar? Jā, redzi... Bet vai tad mēs neatbraucām šeit līdz svētdienas vakaram? Vai tad mēs nesarunājām? Protams, sarunājām, bet... Redzi, no rīta es uzzināju, ka 7:00 man zvanīs no Stokholmas, un es šo zvanu gaidīju visu nedēļu. No Stokholmas? Tā ir ļoti svarīga saruna, sakarā ar darbu. Tu taču saproti. Bet mēs atbrauksim šurp vēl kādu citu reizi. Tagad es zinu, kur atrodas šī māja. Kā šurp nokļūt? Es gribēju aizvest tevi līdz upei, parādīt šeienas skaistākās vietiņas. Domāju, ka vakarā mēs iekurinātu ugunskuru. Jā, bet to visu mēs varam izdarīt arī nākamajā reizē, Alis. Es noteikti gribu redzēt upi. Noteikti! Man te ir arī divi divritiņi. Es domāju, tu proti braukt ar divriteni? Protams. Mēs noteikti brauksim. Mēs varētu noorganizēt vienu pamatīgu izbraukumu uz divām dienām. Teiksim, kaut kur pa Cēsu apriņķi. Izstrādāsim sīku maršrutu. Man mājās ir labas kartes un dosimies tik prom. Jā, tas būtu skaisti. Bet šovakar tev jābūt pilsētā. Jā. Un rīt. Rīt ir svētdiena. Rīt redzi. Skaidrs. Apsēžas. Alis, paklausies. Tā taču nevar. Kāpēc tu uzreiz dusmojies? Tā vienkārši ir sagadīšanās. Es taču tev teicu, ka visu nedēļu gaidīju šo sarunu. Tā man ir svarīga. Es saprotu. Taustās pa kabatām, izvelk cigarešu paciņu, sērkociņus un... Atslēgu. Apstulbus skatās uz to. Alis, galu galā tu taču zināji, ka mēs nevarēsim satikties tik bieži, cik mums gribēsies. Katram no mums ir savi pienākumi, kuri nekur taču nav piepeši pazuduši. Tu zini, ka man bija ģimene. Par mazajiem man tik un tā ir jāgādā, kaut arī es tur vairs nedzīvoju. Patiesībā svētdienas pieder viņiem. Bet viņi ir jauki ķipari. Es jūs visus kādreiz sapazīstināšu. Mēs varētu aizbraukt kaut kur visi kopā. Alis, tu dzirdi? Ko tu tur galu galā dari? Neko. Aizpīpē noliek atslēgu sev blakus un domīgi skatās uz to. Ei, tu pīpē? Jā. Man likās, ka tu nepīpē. Tev patīk cigarešu dūmi? Jā, šad un tad. Šad un tad? Ja tev cigaretes ir līdzi, tad jau tas nenotiek šad un tad. Labi, pieņemsim, ka pašlaik tu esi nobēdājusies. Bet kādēļ? Mums vēl ir 4 stundas laika. Ja tu atrastu to nolāpīto atslēgu, tad 4 stundas... Tas nemaz nav tik maz. Tu dzirdi? Ko tu tur dari? Mēģini saskatīt viņu caur logu. Tu meklēsi atslēgu vai sēdēsi un pīpēsi? Mazliet uzpīpēšu un tad atkal ķeršos pie meklēšanas. Kad tā atslēga beidzot būs atrasta, es laikam būšu pats laimīgākais cilvēks pasaulē. Starp citu, es stāvu milzīgā peļķē, kas te sakrājusies. Labi, ka lietus ir silts. Es novilku zeķes un kurpes un stāvu peļķē, lai labāk varētu skatīties uz tevi pa logu. Bet kājas man ir pilnīgi mīkstas. Tūlīt es atsākšu savus meklējumus. Alis? Jā? Pienāc pie loga tuvāk. Alis pieceļas un pieiet pie loga. Jā. Kas noticis? Šķiet, ka nekas. Divus kaktus šajā verandā esmu izložņājusi. Tagad ķeršos pie trešā. Kamēr es meklēju atslēgu, atradu dažādas citas interesantas sen pazudušas lietas. Skaties. Ņem no grīdas vienu lietu pēc otras. Tā ir vāzīte. Piederējusi manai vecmammai. Es par to biju galīgi aizmirsusi. Jauka vai ne?
Te ir akvareļu krāsas, tās es uzdāvināšu savam krustbērnam. Te, protams, veseli kaudzīt visādu sīkumu, diega spolītes, dažādi rakstāmie, tos gan vajadzēs mest laukā. Karotīte, ķemme, bet te suņu siksne, kam tā interesanti pieder? Man taču nav suņa. Te, tu redzi? Dažādas grāmatas, starp citu japāņu detektīvi. Tam līdzīgas grāmatas vislabāk lasās tieši šeit. Tu esi to lasījis? Neatceros. Ja gribi, es tev iedošu izlasīt. Alis. Nē, pagaidi. Te vēl ir visādas mantas. Kaut kādi apavi, to es jau tagad nedrīkst mēs laukā. Vēl noderēs. Kaut kāda sveša ziemas cepura. Bet varbūt māsas vīra? Alis. Bet pats galvenais, tu nemaz nevar iedomāties. Tas nu gan bija pārsteigums. Skaties, albums ar fotogrāfijām. Vai nav lielisks? Es zināju, ka viens no albumiem ir kaut kur noklīdis. Bet domāju, ka tas ir kaut kur pilsētas dzīvoklī. Un re, izrādās tas ir šeit. Kā tas tev vispār nokļuvis? Būtu vienkārši briesmīgi, ja ar to būtu noticis kas slikts. Izskatās jau tāds kā papucis, visu ziemu gulēja te uz grīdas, kā tad citādi. Šovasar mēs beidzot šo māju savedīsim kārtībā, lai tādas lietas vairs nenotiek. Paklausies, Alis, tas viss ir ļoti jauki. Man prieks, ka tu atradi savu albumu. Viņš albumu. Skaties! Nē, to es tev gribu parādīt. Tā, redzi, esmu es trešajā pamatskolas klasē. Nu? Tu redzi? Piespiež albumu pie stikla. Vai nav jauka meitenīte? Vislabākais ir viņas skatiens. Izbrīns ir lielāks par viņu pašu. Jā, es redzu. Tevi tas neinteresē? Ak, atvaino. Tulīt es meklēšu. Nē, mani tas noteikti interesē, bet es tikai gribēju tev pateikt, ka būtu labi, ja tu ātrāk atrastu atslēgu, jo es pamazām izšķīstu. Vai tu tiešām tu esi no cukura? Nē, bet tu paskaties pati. Es visu laiku stāvēju peļķē un nu pat ievēroju, ka pēdas jau ir pa galam izšķīdušas. Tieši kā cukura grauds tējas glāzē. Tu laikam tiešām pārāk ilgi stāvēji lietu. Ja tu atrastu atslēgu, tad es beidzot varētu ieiet. Es taču to meklēju. Tu pats redzēji, kā es rakņājos pa visiem šiem putekļainajiem kaktiem. Tu domā, ka tas man sagādāja kaut kādu īpašu prieku? Vienīgais labums, ka atradās fotogrāfijas albums. Paņem atkal albumu, aizpīpē jaunu cigareti, ērti iekārtojas kādā krēslā. Saproti, tas ir viens no svarīgākajiem albumiem. Tur iekšā ir mani vecāki, te mamma un paps, viņu kāzu bildes. Žēl, ka toreiz nedrīkstējušot baltas kleitas un likt galvā plīvuri. Bet viņa bija skaista, viņa esot bijusi skaistākā meitene klasē. Varu iedomāties, cik jauka bija viņas dzīve. Man tā nav veicies. Alis, kāpēc tu nemeklē to sasodīto atslēgu? Man kājas jau ir izšķīdušas līdz ceļiem. Ja tu to redzētu? Es taču redzēju, kā cukurs tējas glāzē. Ai, te mēs esam kopā ar māsu. Viņa bija apburoša, apaļš bumbulīts, bet es neglīta liela stūraina skuķena. Vai gan tādai vispār var dzīvē laimēties? Skaidrs, ka ne. Vai es varu sacensties ar tām meitenēm šaurajos džinsos un lielajās džinsu jakās, kurā mati stāv gaisā uz visām pusēm? Jā, tas tiešām ir efektīgi. Varbūt tādēļ tu mani nemīli. Kur ir atslēga, Alis? Kāpēc tu vairāk negribi to meklēt? Es taču tev teicu, ka mēs atbrauksim šurp citu reizi, kad vien tu atkal to gribēsi. Pirmo reizi redzu tik muļķīgu ietiepību. Starp citu, mākoņi sāk izklīst. Drīz uzspīdēs saulīte. Vismaz matus izžāvēs. Ja tu paskatītos, kādā stāvoklī es atrodos, tad saprastu, ka drīz nekāda saule man vairs nebūs vajadzīga. Ak, nepārspīlē. Kāpēc vīrieši, ka tiem kaut kas notiek, uzreiz krīt panikā? Tādās reizēs es atceros savu tēvu un tēvu brāli. Tie tik bija vīri. Paskaties, pavisam dažādi pēc izskata, vai ne?
Tētis bija smalkāks un klusāks, bet Artūrs, viņa brālis, viesībās viņš bija programmas nagla. Mēs vienmēr plīsām aiz smiekliem. Nekad neesmu dzirdējis, ka kāds no viņiem sūdzētos par savām kaitēm, kaut gan Artūrs esot ļoti slims. Rītvakar viņam ir dzimšanas diena. Es biju nolēmusi neiet, es taču domāju, ka mēs abi būsim šeit. Galu galā mēs varētu atbraukt šurp kaut vai rīt no rīta. Visa svētdiena būtu mūsu. Pirmdienas rītā braukt kopā uz darbu. Alis, paskaties! Tūlīt tu redzēsi, kā man roka izšķīdīs tavā acu priekšā. Tas ir fantastisks skats. Ak, Dievs, kādas muļķības! Kāpēc tu par katru cenu gribi uzvelt man savas nelaimes? Es taču nu pat tevi izstāstīju par Artūru. Vienkārši, lai tu zinātu, kā tas notiek. Tu nemeklēsi atslēgu? Protams, meklēšu. Man taču arī kaut kā jātiek no šajienas laukā. Es ceru, ka tev paveiksies un tu to atradīsi. Palikuši tikai divi istabas kakti, vai ne? Bet starp citu, es nenožēloju, ka atbraucu šurp. Es neko nenožēloju. Vienmēr esmu bijis pārliecināts, ka nevajag neko nožēlot. Viņa runa paliek neskaidra un noklusta. Verandā iespīd spoža saule, lietus ir mitējies. Alis pieceļas pie durvīm, viegli atslēdz tās un attais. Aiz durvīm neviena nav, tikai milzīga peļķa, kurā peld kaut kāda drēbes gabala un kūpa saulē.